Pēdējā diennaktī Latvijā veikti 695 testi uz COVID-19. Rezultātā nav atklāts neviens jauns saslimšanas gadījums ar koronavīrusu. Par to ziņo slimību profilakses un kontrolas centrs. Kopumā kopš epidēmijas uzsākšanas Latvijā ar COVID-19 koronavīrusu saslimuši 1097 cilvēki. Izveseļojās 845, miera 208. No marta Latvijā veikti 128145 COVID-19 testi. Šobrīd stacionāro sārste 8 cilvēks. Sešiem ir vidēji smaga saslimšana, viens pacients ir smagā stāvoklī. No slimnīcām tika izrakstīti 170 pacienti, kuri uzvarēja koronavīrusu. Šobrīd Daugavpilī un Daugavpils novadā ir apstiprināti 19 saslimšanas gadījumi. 18 cilvēki ir veseli, viens ārstējas ambulatori. Atgādinam, no 10. jūnija ārkārtas epidemiologiskā situācija valstī ir atcelta. No 20. jūlija līdz 20. augustam Daugavpils dzemdību nams tiks slēgts remontam. Par to ziņā Daugavpils reģionālās slimnīcas valdes loceklis Grigorijs Simjonovs, pastāstot, ka būvdarbi norisināsies Eiropas sieviešu klīnikas reorganizācijas projekta ietvaros, kas vērsts uz nodaļas attīstību un īpašas intensīvās terapijas radīšanu jaundzimušajiem. Ir būvniecības darbi, kas ir ieplānoti uz jūliju, kas attiecas patieši uz ERF attīstības projekta realizāciju. Šī aktivitāte bija ieplānota, ja es nelādos aptuveni kaut kur ap 2017. Gadu. Tas viss domāts tikai tamdēļ, lai mēs beidzot varētu no vienas puses uzlabot patiešu ārstēšanas procesu, no citas puses arī beidzot oficiāli reģistrēt jaundzimušu intensīvo terapiju, kas principā mums jau sen pastāv. Slimnīcas vadītājs atzīmēja, ka jebkurā gadījumā dzemdību nodaļas darbība pilnībā apturēta netiks, un viens neatstās sievieti gaidībās bez medicīniskās palīdzības. Atklāt teikšu, ka, protams, tā informācija, ar kuru es nācu klājā masu medijos, tas ir droši vien tas sliktākais variants. Viņš gribēja sagatavot esošai situāciju un tad planotājiem būvdarbu izpildē viņš mūsu iedzīvotājs. Un principā paralēli, lai mēs pastāvīgi skatāmies kompromisu variantus, kā būtu iespējams realizēt tos veiktos būvdarbus, viņš pārnēsot vienību uz citām telpām vai dalēji, tas arī tam jābūt 100%, mums pat ja mēs uz laiku tomēr pieņemsim lēmu pilnībā iesaldēt, mums jāatstāj kaut kāda starposma vienība, kas varētu nodrošināt dzemdību pakalpojumu nodrošināšanu. Ir tīpaši akūtējos gadījumos, kad grupnieci viņš nav laika jau gaidīt. Atgriežoties pie projekta realizācijas, Grigorijs Simjonovs norādīja, ka tā ietvaros tiks veikti infrastruktūras uzlabošanas darbi, saistīti ar ginekoloģijas un onkoginekoloģijas nodaļu darbību. Grigorijs Simjonovs norādīja, ka ziņa par to, ka Jēkabpils dzemdību nams var aizslēgties, bet jau cita iemesla dēļ viņam kļuvis negaidīts. Un šajā sakarā Daugavpils reģionālā slimnīca turpinās sekot līdz situācijas attīstībai blakus pilsētā, lai pēc iespējas koreģētu savus plānus. Paralēli izskatīsim iespēju arī kaut kā pabīdīt projekta realizāciju un būvniecības darbu veikšanu, ja tik tiešām notiks, tad izveidosies tāda situācija, ka Jēkabpils reģionālajā slimnīca kaut uz laiku tiks slēgta dzemdību nodaļa un paralēli iespējams arī izvērtēsim, kad Preiļu slimnīca slēgts ginekoloģijas nodaļu, ir jāizvērtē visas tas iespējamās situācijas, bet vēl ir kādas divas nedēļas, ja domāju, tuvāko divu nedēļu laikā es varēšu precīzi pateikt, kad ir mums tie kompromisa varianti un plāni ir izveidoti. Jāatzīmē, ka aizvarot dzemdību nāmu Jēkabpilī, ārstu probūtnes dēļ Jēkabpils slimnīca riska zaudēt reģionālās medicīniskās nodaļas statusu. No 15. jūnija Daugavpils reģionālā slimnīca noņem aizliegumu apmeklēt pacientus, kuri ārstēja sārtniecības iestādē stacionārā. Taču apmeklējuma laiks ir stingri ierobežots, un ja tas tiks pārkāpts, tad stacionārā apmeklētājs netiks. Darba dienās pacientus var apmeklēt no 16. līdz 19. Savukārt no 13. līdz 14. varēs satikties ar pacientu ārstējošā ārstu. Svarīga piezīme, lai šī tikšanās notiktu, iepriekš jāpierakstās. Turklāt, apmeklējot Daugavpils reģionālo slimnīcu, jāievēro visi piesardzības pasākumi, jāizmanto aizsargmaskas, bahiles
un jāievēro sociālo distanci. Jaunu transporta līdzekļu iegādēji Daugavpils municipālās policijas darbiniekiem ir plānots piesaistīt Eiropas finansējumu. Iepirkums jau ir izsludināts. Piedāvājumi no piegādātājiem tiks gaidīti līdz 29. jūnijam. Visurgājējs tiks iegādāts, lai veiktu uzdevumus satiksmes kontroles un glābšanas nodaļas darbiniekiem. Tu varēsi izmantot, kas sniega motociklu, un kā traktoru, kvadraciklu, kā arī patrulējot udelstilpnēs un purvos. Iepirkumu plānots veikt Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas pierobežu sadarbības programmas ietvaros. Šis nav vienīgais transporta līdzeklis, kas šogad tiks iegādāts pašvaldības policijai. Jūnijas sākumā beidzās iepirkums motorlaivām. Rezultātā tika noteikts uzvarētājs, kurš bija gatavs iesniegt šo preci par 12,085 eiro. Daugavpils pilsētas domas deputāti pieņēma lēmumu piešķirt vairāk nekā 70,000 eiro 133 sabiedrisko organizāciju projektu atbalstam. Starp tiem sporta, mūzikas, izglītojošie un citi pasākumi, grāmatu izdošana un starptautiskais Baltkrievu autordziesmu festivāls. Pašvaldības līdzfinansējuma summa atkarībā no projekta būs no 100 līdz 1,000 eiro. 27. jūnijā Stropos norisināsies sporta sacensību turnīrs Daugavpils Velocross 2020. Tas organizātori ir turisma klubs Sniegpulkstenīte, kura ideju atbalstīja Daugavpils pilsētas domas sporta pārvalde. Turnīra ietvaros tiks organizēti divi braucieni. Viens sāks pulkstens 11. Otrais 12.30. Starts visiem turnīra dalībniekiem sāksies no sporta trases autostāvvietas. Šogad viena loka garums būs 4,5 km. Atkarībā no vecuma dalībniekiem būs jābrauc no 2 līdz 6 apļiem. Dalībnieku skaits šogad ir limitēts. Maksimālais sportisks skaits ir 300. Reģistrēties velobraucienā var elektroniski līdz 25. jūnijam ieskaitot. Tāpat reģistrāciju var veikt pasākumu dienā. Neskatoties spēkā esošajiem ierobežojumiem, kas saistīti ar COVID-19 pandēmiju, šogad Līgo svētki Daugavpilī notiks, bet vairākos mainītājos datumos. Tā 20. jūnijā pilsētā uz Rīgas ielas svētku tirdziņš norisināsies. Bez tam kultūras pārvalde plāno aicināt iedzīvotājus uz Dubrovina parku baudīt sauli ar Līgo dziesmām, kā arī organizēt koncertus mikrorajonos. Tagad ar zināmiem muzikāla autobusa grafikiem un pieturām. Cietoksnī notiks arī tradicionālais pasākums – zaļais gada tirgus, kur varēs iegādāties vainagus un cienastu, ko parasti pasniedz uz galda Līgo svētkos. Ar sīkāku programmu jūs varat iepazīties portālā grani.lv.